Savukārt Daugavā nārsts jau rit pilnās parā. Šogad dzīves sākušas nērst ikrus agrāk nekā iepriekšējos gados. Aprīļa beigās un maija sākumā Daugavā salika mākslīgās zivju nārsta līgzdas un tajās jau ir ikri. Turpina Judīta Čunka. Daugava pie Kaibalas, Ikšķilas un Klintainas ir vietas, kur zivis nārstojot vislabāk. Tāpēc biedrības Mēs zivīm pārstāvji tur ievietoja 450 mākslīgās nārsta ligzdas. Tās izgatavoja Latvenergo darbinieki. Šo ik pavasara tradīciju uzņēmums sāka pirms 13 gadiem, lai mazinātu ietekmi uz ūdens krātuves ekosistēmu, ko rada ūdens līmeņa svārstības ražojot elektroenerģiju. Izveidojām nārsta ligzdas no kailcirtes, kur mums bija sarunāts, ka mežu mums atstāja tieši zaurus egļu. Tur mēs viņus salikām. Mēs ieliekam pārbaudes ligzdas, tad, kad mēs saprotam, kad ir sācies nārsts, tad mēs uzreiz liekam viss iekšā, visu daudzumu. Vienā ligzdā mājo aptuveni 50 tūkstoši ikru. Izšķiļoties, mazās ziltiņas vēl dažas dienas pavada to tūmā. Izdzīvos gan tikai 5-10% mazuļu. Ievietojām mēs ligzdas visās vietās pusotru nedēļu atpakaļ apmēram. Un praktiski uzreiz bija ikri virsū. Un stāvēs viņas tagad ir uznāstojušas, vēlāk viņas izšķiļās. Tur patām viņām ir tā kā tāda slēptuve, tā kā māja, kādu laiku viņas tur padzīvo pa to savu slēptuvi. Un mēs viņas uzreiz ārā nevelkam, jo lai viņas tur pierod pie lielā ūdens. Un tad, kad jau viņas aiziet prom, mēs redzam, ka viss ir tīrs, tad mēs saliekam ārā. Egļu zaru saišķos, nārsto raudas un brekši, arī līņi un asari. Nārsta brīdis sakrīt ar koku ziedēšanas laiku. Raudām, kad zied kļavas, bet brekšiem patīk ievu pilnziets. Mākslīgās ligzdas regulāri apseko un nepieciešamības gadījumā pārvieto, lai tās neizskalo no Daugavas kopā ar upes sanasumiem. Kamēr mazuļi uzturas ligzdu tūmā, zemūdens norises var vērot arī tiešraides kamerā Latvenergo mājaslapā. Judīta Čunka, Latvijas televīzija.